kazahu tautas pasaka Drossirdīgais ēzelis. Reiz kādam saimniekam bija ēzelis un kamielis. Abi viņam uzticīgi kalpoja, bet saimnieks tos slikti baroja un daudz nostrādināja. Beidzot ēzelim un kamielim pagalam apnika stiept smagās nastas un dzīvot pusbadā, un viņa bija nolēma atgūt brīvību. Kādu dienu saimnieks uzvēl abiem mugurā maisus ar sāli un dzinu uz pilsētu. Sākumā viss gāja kā parasti. Kamielis soļoja pa priekšu, ēzelis aiz viņa un saimnieks ar koku rokā gāja nopakaļ. Tiklīdz viņi uzkāpa kalnā, ēzelis ar kamieli abi reizē nokrita gar zemi un palika guļot. Saimnieks rājās, tad saskaitās nepajokam un sāka šos slānīt, cik spēdams. Kamielis cietās, kad vairs nevarēja, iebrēcās un pielēca kājās. Bet, lai kā viņš slānīja ēzeli, šis pat nepakustējās, gulēja kā gulējis. Saimnieks nu redzēja, ka nav labi, ēzelis skaidrāks par skaidru taisās atstiept kājas. Neko darīt, saimnieks noņēma ēzelim nastu, uzvēla to kamielim, pameta ēzeli guļot un devās tālāk. Ēzelis nogaidīja, kad saimnieks ar kamieli nozudais kalna, piecēlās un laida ļekas vaļā, taisni uz priekšu. Ēzelis nonāca plašā pļavā, kur tecēja strauja upīte. Ēzelim pļava iepatikās, un viņš nolēma te palikt. Šajā apvidū jau daudzus gadus saimniekoja visu varenais tīģeris. Todien tīģeris apstaigāja savus īpašumus un nejauši uzdūrās ēzelim. Ēzelis pastaigājās pa pļavu asti vicinādams un zāli plūgdams. Kas tas varētu būt par zvēru? Tīģeris domāja. Nekad man nav tādu gadījies redzēt. Turpretī mēzelis pamanīja tīģeri no bailēm vai pamira. Nu, man ir beigas, viņš nodomāja, bet tad sadūšojās un nolēma. Pamēģināšu tomēr aizstāvēties un parādīt šim briesmīgajam zvēram, cik es esmu drošsirdīgs. Viņš izcēlās te gaisā, pakustināja ausis, atplēta muti labi platu un iebrēcās, cik skaļi vien jaudāja. Tīģeris tā nobijās, ka viņam tumšs sametās gar acīm. Viņš apsvēdās apkārt un muka, ko malcēja. Ceļā satika vilku. Tas vaicāja. No kā tu, valdniek, tā nobijies? No zvēra, par kuru nav briesmīgāka visā pasaulē. Tam ausu vietā spārni plivinās, rīkla tik dziļa kā bezdibenis un balss tik varena, ka zemē drebēdama drep un debesis satums kā naktī. Pak, vilks ieteicās, vai tikai tu nebūsi saticis ēzeli? Rīt iesim un noķeršim šo zvēru ar arkānu. Otrā rītā vilks sadabūja arkānu, tā vienu gabalu apsēja ap tīģeri, kaklu tīģerim, otru sev un tā devās uz pļavu. Ēzelis jau pa gabalu pamanīja abus nācējus un nolēma rīkoties tāpat kā izgājušo reizi. Viņš izcēla asti gaisā, atplēta muti cik platu varēja, un iebrēcās vēl skaļāk neko pirmo reizi. Tīģeris pārbijās un rāvās tik sparīgi ar visu arkānu sānis, ka vilkam galva nost. Tīģeris pārbēga mājās un nespēja neelpat vēl. Pie tīģera atlidoja žagata un ņēmās izvaicāt. Noklausījusies žagata sacīja. Labi, valdnieki, es aizlidošu uz pļavu un paskatīšos, kas tas par zvēru un ko viņš dara. Žagata aizlidoja uz pļavu. Ēzelis jau pa gabalu viņu pamanīja, nogūlās zemē, izstiepa kājas un izlikās beigts. Žagata domāja, ka briesmīgais zvērs nobeidzies, nolaidās lejā un uztupās ēzelim tieši virsū. Ēzelis tajā pašā mirklī atdzīvojās, saspieda ar kājām žagatu kā spīlēs un ņēmās šo tā zvetēt ar asti, kas palvas vien putēja. Beidzot žagata pusdzīva izspruka. Krekstēdama lidoja atpakaļ un jau no tālienes tīģerim sauc. Bēc, valdniek, bēc prom no šejienes, kamēr vēl esi dzīvs. Nezvērs man vai visus kauliņus samala miltos, pieraugi, ka arī tevi nepiemeklētas pats. Tīģeris nobijās un likās prom no šīs vietas uz visiem laikiem. Bet drošsirdīgais ēzelis vēl šodien dzīvo zaļajā pļavā.